Aknīstes vidusskolas audzēkņiem dodoties uz skolu vairs nevajag tuntulēties biezās drēbēs vai sēdēt stundām mēteļos. Nesen ir veikta skolas piebūves un sporta zāles siltināšana. Līdz ar to drebināšanās augstajās nodarbību telpās jau palikusi pagātnē. Ziemas mēnešos tiešām piebūvē bija jūtami vēsāks, tāpēc tas nebija nekāds brīnums, jo skolotājs atļāva stundas laikā arī aiziet uz garderobēm un apģērties siltāk. Un tad tagad ir kā? Nu, tagad es atceros, ka bija pirmā diena pēc siltināšanas, man liekas, šķiet bija oktobrī vai novembrī, un tikai kurinās pēc vecā parauga, vecajos apmēros, un tiešām bija ļoti karsti. Iniciatori, protams, ir pašvaldība, par ko mēs esam ļoti pateicīgi, jo Aknīstes vidusskolas piebūves korpus par cika celtas padomju laikā, tad tas bija arī varbūt fiziski novecojis un bija nepieciešams viennozīmīgi siltums skolā skolēniem, lai normāli varētu notikt izglītības process. Ārsienu renovācija un siltināšana ir darījusi patīkamas un komfortablākas arī Aknīstes pirmskolas mācību iestādes Bitīte telpas. Pirms mums tā bija kā bija augsti, bija nepatīkami. Arī vizuālais skats bija bērnu dārs, neizskatījās tik labi, kā ir patreiz. Patreiz mums ir ļoti silts. Mēs varam tā kā kādreiz padomju laikā staigāt ar visām zekītēm, ar visām piedurknītēm. Darbinieki arī ļoti labi jūtās, jo tā vide, kas tagad ir, pavisam atšķirās no tā, kā kādreiz bija. Projekta siltumnīca efektu gāzu emisiju samazināšana Aknīstes pirmskolas izglītības iestādē Bitīte un Aknīstes vidusskolā ietveros tika veikta piebūves ārsienu un cokola renovācija un siltināšana, jumta siltināšana un hidroizolācija, siltumskaitītāju uzstādīšana, kā arī nodrošinātas siltuma regulācijas iespējas telpās, kas ļauj ekonomēt siltuma patēriņu. Projekta kopējās izmaksas ir 300 030 lati, no kurām 15% ir pašvaldības finansējums. Aknīstieši priecājas, ka bērnu skaits ne vidusskolā, ne arī bērnudārzā strauji nesarūk. Tas rada cerības nākotnei. Bērnu mums ir 80 un visi mēs ne tikai mācamies, bet mēs arī priecājamies, mēs dzīvojam un izdzīvojam bērnību.